jūs arī esat šeit. Tieši laikā uz Fonokluba 12. Dzimšanas dienu. Mēs ļoti cītīgi gatavojamies. Un varbūt iesim pastīties, kā mums veicās. Bet vispirms mēs izdarīsim pašu svarīgāko. Jo šī laikmeta iezīme ir drošība. Gan mums, gan arī jums, protams. Tikā. Paga, vai klubs ir vaļā? Vēl fuši stundu. Sīkumiem ir nozīme. Tāpat kā spīdīga baķenēm. Fonokluba atvērās, man bija tikai 12. Un tagad 12 gadus vēlāk. Man tā ir puse no manas dzīves. Un es vēl esmu te aiz lietas. Lai jau. Nu, tātad Zemnieku saimniecība vidēm piedāvā ne tikai ziedus, bet arī mēs audzējam tomātus koķus, vasaras augus. Pa klubrēņiem kaut ko pasaki. RR Bands ir spēlējis Fonoklubā. Vien kaut ko pa klubu, Fonoklubu. Pirms gada es arī spēlēju kā DJs. Pa klubu, pa klubu kaut ko. Jā, un arī starp citu es arī ģitāru spēlēju. Un... Re, klubs dzimšanas diena, Fonoklubs 12 gadus. Arī dzimšanas dienas es kā vadītājs vadu, un nu, to visu varam Nevar kaut ko par klubu pateikt. Nu, arī es varu savus performances ar bungām. Sākam spēlēt ar diskiem, kasetēm, platēm. Parādīšu jums, kāds notika. Uzliek, nolaiž, viss kārtībā. Un tad mēs pārgājums kaut ko krūtāku. Paga, netik tuvu. 2008. Gadā atvērāmies, tad bija krīze. Tagad ir 2020. Gads, ir jauna krīze. Pārdzīvosim arī šito un cerams Fonoklubam būs vēl daudz gadu priekšā. Fonoklubs? Tas vispār ir kaut kāds izdomājums. Tas vispār nekas nav īsts. Fonoklubs ir saistīts gan ar Billu Geitsu, gan visi tie silniki, viņi plāno visus cilvēkus nočipot. Viņi gan ar dzērieniem ar visu to izdarīs. Tā kā neiet uz Fonoklubu. Nē, nevajag.